Jūs skatāties Sanda Kiopa šovu Čaura TV! Sveicināti atkal Kiopa šovā! Un šodien tiešām mums ļoti, ļoti īpašs viesis. Nu, es domāju, viena no visskaistākajām sievietēm, kas dzīvo Latvijā. Un viņas skatuves vārds ir Katie Tindemark. Wow! Čau, Sagaidām viņu! Čau, čau! Sveiki! Nu, sveiki, sveiki! Kā tu jūties vispār pie mums studijā? Vispār ļoti labi. Vispār ļoti labi, jā. Es arī jūtos. Es ceru, ka tu arī jūties ļoti labi. Es ļoti, ļoti, jo šis mums ir tāds pagaidām ar viesiem otrais raidījums, ja? Jā. Bet, nu, es domāju, ka es labprāt tevi vēlētos redzēt šeit, nu, katro raidījumu, jau, nu, redzēt, cik man ir ērti šeit sēdēt. Es domāju, ka tev ļoti omelīgi. Man ir ļoti omelīgi, ļoti omelīgi, ja? Nu, tad iepazinušies tā, kā man, tā kā mēs esam, un es domāju, visi zina, kā mani sauc, es to neatkārtošu, vai ne? Un pirmais jautājums, nu, pirmais tad varbūt mazliet nopietnis. Cik ilgi jau tu nodarbojies ar mūziku un dziedāšanu? Ar mūziku es nodarbojos sākot ar 6 gadu vecumu. Oh. Jā, jo es sāku spēlēt violi mūzikas skolā, bet dziedāt gan es sāku, es rakstīju dziesmiņu sāku, kad man bija 15 gadi, jā, bet dziedāt sāku tikai normāli. Kas 2 gadus atpakaļ. Nē, es dziedāt sāku jau iepriekš, bet lai mācītos dziedāt, tas, nu, tas tikai pēc tam. Ah, tu saproti, ka tu kaut kur tā kā mācies dziedāt? Iedziedāt dziesmiņas sāku jau 15 gadu vecumā, jā. Bet sāku normāli mācīties to vokālu, jā, un kā pareizi jādzied, tikai apmēram 2 gadus atpakaļ. Toties es izlēmu, ka, nu, es dziedāšu, jā, es būšu dziedātā, bet lai mācīties, nu, tas tā vēlāk atnāca. Šī ideja, lai pamācīties dziedāt arī. Es vienkārši saprotu, ka, nu, kā jau parasti ir, kad bērnībā, vienkārši gan jau, ka vecāki tev spied iet uz to mūzikas skolu, ne? Ak, Dievs, jā. Nu, protams, tas tā vairumā ir, jā. Bet es domāju, ka tagad esi pateicīga viņiem par to. Esmu pateicīga, jā. Jo man mamma teica, viņam tieši gribēja, lai spēlēja violi. Un es atceros, kā es pabeidzu to mūzikas skolu. Nu, es knapi to pabeidzu. Es pateicu, es negribu to vielu spēlēt, man riebjās tā viela, es bastoju stundas. Tieši tā, jā. Es tad, kā krievis, kas saka, man skripki, skripielē. Skripielē, jā. Nevis spēlēju. Nu, tā, bet, nu, tā atnāca moments, kad es to vielu atpakaļ paņēmu savās, nu, kā teikt, nu, atkal, man iepatīkās atkal, bet tas tikai dažus mēnešus atpakaļ. Nu, es jau to kaut kur sociālās tīklās esmu redzējis. Jā. Bet, nu, viss forši sanāk jau labi. Jā. Nu, tad otrais jautājums. Kad tu esi viena mājās, nu, viena mājās, ja, kad tev neviena nav blakus, kas ir tava mīlestība un kaisla? O, tieši tā. Es gribētu pat vielu pateikt. Tad tā ir viola? Tā ir viola, jā. Tāda lieta, ka, nu, ja es būtu pavisam viena, jā, vientuļa, jā, ja man neviens neprecētu un tā, es domāju, ka es būtu ļoti... Bet tev ļoti bieži preckāts, jā. Nu, kā teikt, jā, vispār gadījās divas, bet vairāk reizes, man liekas, saprecēties. Jā, bet mana kaislē, ja godīgi, ir viola, jo, nu, es nezinu, vai tas ir... Vai tas labi skan, bet es domāju, ja man neviens neapricētu, man vienīgā mīlestība būtu viola. Visādās, kā teikt, visādās, nu, visādās perspektīvās. Arī seksā? Jā, nu, es pat to tā gribēju pateikt. Nu, es jau tev uz domas lasu. Bet kā pateikt, nu jā, viņa tāda mani kaislēja godīgi, jo viņa ar mani, nu, mums tāda telepātija. Ir, jā? Jā, es telepātija. Es nezinu, kā, bet, nu... Nē, nu, viola ļoti tāds seksī instruments, vadīgi, jā. Es jums nerādīšu, bet, nu, un daudz nestāstīšu, bet tā patiešām ir mani liela kaisle. Labi, skaidrs, tas, ka tev, jā, teiksim, ja tev nav vīriešu blakus, tu vari arī, protams, tik galā bez vīrieša, ar vienkārši izmantojot kā palīgu līdzekli. Violi, tas ir arī ļoti kaut kas interesants un man personīgi jauns atklājums, bet tas ir forši, man es esmu uz to jauno, kā ziniet, arī vienmēr tikai pār, ja, par to kaut ko jaunu, interesantu un ekstravagantu un skandālisku un tādā garā. Un šovakar pirmā dziesma, ko mūsu jaukā, seksīgā mākslinieci izpildīs, ir
Es jūku prātā. Izvēlies diezgan provokatīvus apģērbus. Skatuvei, kā jūties ziemā, kad ir jāvalk, nu tiešām, nu vairāk vai mazāk, nu, kā arī tagad redz, tomēr tev ir zābaciņi kājās, nu, zābaciņi. Silti, siltāk mazliet tie apģērbiņi. Zābaciņi jau siltiem jābūt, jā. Nu kā, dažreiz es nejūtos ļoti labi ziemā, tāpēc, ka man tāda, arī tāds ieradums, jā, ka man nepatīk nesāt krūšu. Un vasarā man daudz jautā, kāpēc, nu, vienkārši man patīk tāda topi ļoti apspīlēta, mm-hmm. Jā, bet man nepatīk. Man arī, godīgi sakot, nepatīk nesāt krūšturs, es nenesāju, ne ziemā, ne vasarā. Es neticu. Es varu parādīt. Nav krūšturs, redziet, nav. Aha. Nav krūsturi. Nav krūsturi. Bet nu, es šodien esmu, kā teikt, laba meitiņa. Es gribēju teikt, ka tev taču šodien ir krūšturis. Nu, bet man ir šodien krūšturis. Jā, man nepatīk, bet ziema taču augsti ārā. Nu, kaut kā tāda, bet nu, tas nav krūšturis. Nu, parādi, kas tas ir tāds. Tu tā gribas teikt. Nu, gribi. Visiem, es domāju, skatītājiem arī gribas redzēt. Ja tas nav krūšturis, kas tas tāds ir? Tas tāds spota, nu kāds ir krūšturis, bet tāds spota. Nu, parādiem. Tāds. Wow! Smalcumīgi! Bet man patīk, ka es nevajag gribējās iekos. Man paši ļoti patīk. Tiešām es neredzu. Tiešām, nu paskaties to! Tiešām, es pārbaudīju ar zobiem. Tas nav krūšturis. Ar zobiem? Tas nav. Jau, ziniet, kā ir parasti arī teiksim... Tas nav krūšturis. Tas ir kāds... Tas ir tāds, nu vairāk kaut kas tāds, tā kā, elements, tas ir, teiksim, varētu fitnessā, teiksim, iet ar viņu darboties, vai ne, kaut kur, jā, vai peldēties, lai kaut kas tam līdzīgs. Fitnessā arī nē, jo tas nav tas, kas, kā teikt, grābi, uzturkrūcis, no gravitātes, kā teikt. Nu, es saprotu, jā. Pasargā no gravitātes, mm-hmm. Jā, tas nav tas, jo es tikko izlasīju, nesam, ka... Vispār nevajag nesēt krūšturis. Sievietēm nevajag nesēt krūšturis. Ar to saku, man ir bijušas problēmas, tad, kad es nu, gribu meitenei attaisīt krūšturi, jo man, teiksim, viena roka ļoti ir aizņemta, teiksim, jau darbojoties citā vietā ar viņu, ja? Un man ar vienu roku jātaisa. Es parasti it kā spečuks esmu tur, ja? Bet man ir bijis tā, ka arī ar visu pieredzi nesanāk. Tā kā nevajag nesēt krūšturis. No vīriešiem jau jā. Bet ziniet, kas es nopietni. Es sievietēm vispār nevaru nesēt tādas krūšturis, kur, nu, pušāp krūšturi, ja? Mm-hmm. Jo viņi veicina krūšu nošrukšu. To dzirdējiet? Ko saka? To es izlasīju, tie nav tikai mani vārdi, tie ir, kā teikt, cilvēku, kas zinātnieku vārdi, ja? Un labi, ziemā varbūt, kad jums vajag, nu, nesāt tādas apģērbas, bet jā, bet, nu, vasarā, kad
nesāt ļoti brīvus apģērbu stopiņus, jā, es visiem iesaku nenēsāt krustu. Viss? Tā kā dzirdēju? Un tev arī ne, nē. Nu, es tāpēc arī nenēsāku. Tev es no dzimšanas neesmu, kad jūs pareizā izvēle, jā? Ja? Man ir pareizi, es izvēlējies pareizi, tas ir paši, jā. Ē, ja man tagad arī nu, par to tēmu mazliet turpinām, jā, ja, ir tāds jautājums. Es esmu dzirdējis, ka tu uz skatuves esi kāpusi bez biksītēm. Un mugurā tev bija apspiesta un caurspīdība, caurspīdīga kleita. Jā, balta. Taisnība? Taisnība. Tā ir taisnība, un es gribu vēl. Gribi vēl? Jā, man iepatīkās. Nē, bija tāda lieta, ka es uzstājos nesen dizainiera kleitiņā, jā, Kristīnas Deiman. Un, nu, es paņēmu speciāli tādus, nu, kā apakšveļu, mm-hmm. smuku, lai varētu it kā redzama, bet it kā, nu, viņa netraucē skatītāju acīm. Bet, kad es viņu parādīju, viņa saka, nē, Keitī, vai tu vēlas kleitu nost vai apakšveļu? Nu, man gribēs ļoti tajā kleitā uzstāties, zini kā? Un man vajadzēja novilkt apakšveļu, nu, apakšveļu. Nu, es domāju, jā. Apakšveļu, mm. jā. Un zini, kas no sākuma bija tā, kad es aizskatu stāju, nu, pirms uzstāšanās, jā. Nu, es tā paskatījos. Es apskatījos fotogrāfijas, es neko tur tā neredzēju. Bet, kad es paskatījos, tur bija vienkārši gaisma, jā, es, mm-hmm. es tā paskatījos, un es pat visu redzēju. Visu redzēju, jā? Nu, kā, ne visu, bet daudz ko. Un, daudz ko. No sākuma, nu jā, kad es izgāju skatuves, bija tā, ka, nu, man bija ļoti brīva tāda sajūta šeit ļoti, jā, un tas nebija pierasti. Tad tev patika, jā. Bet sanāca, ka man patika, jā, un es domāju, ka ar kleitām, nu, diez vai garām kleitām es vēl biekšu to. Labi, tad uzreiz nākošais jautājums. Vai tu uz skatuves esi kādreiz izģērbusies, nu, pilnīgi kaila? Vat neesmu, nē. Bet gribētu, ja? Nezinu, tu zini par to Playboy, nē, lietu, kas man jau, nu. Nu, man aizliedza, kā teik, izģērties. Man jau ļoti gribētos, ja godīgi, man bija tā. Es tev atļauju. Man uzaicināt. Visi skatītāji tev atļauju. Es jau redzu, viņi saka, izģērbies, jūti kā. Visa Latvija jau gavilē. Baby. Bet nu šogad bija tāds, jā, lieta, ka man uzaicināt pat Playboy žurnāls. Ļoti patīkami tiešām, ka uzaicināt uz vāku, ja būtu, bet, nu, bet neļāva man izģērties un mans. Es saprotu, jā. Par to nerunās. Nu, nerunās par to, jā, un tas nav. Un, nu, ja es nevaru Playboy izdzērties, tad es nevaru skatuves. Nu jā, tas pats sanāk. Vai ne? Slodiski. Nu ko, atkal jāšķirās. Jāšķirās. Nu, atkal jāšķirās. Nu, pagaidām, jā, pagaidām tāda nebija, bet, nu, es varu gadīties. Protams. Tā, ka tu izšķirsies, tad tie kas, es varētu pat arī publiski jau pateikt tā. Apresēt tad, kad tu izšķirsies, ja, tad es automātiski jau. Lūdzu tavu roku. Es neko pagadām neatbildēšu, jā? Jā, protams, jā. Tas tā. Tas tik klusiņām tā, lai neviens to neredz un nezin, jā. Tas tā, neviens tāpat to nezinās, neredzēs. Tas, jūs tā nezin. Tikai kameras, jā. Nu, jā, mēs tādā, atkal tādā interesantā gultnē, tādā mazliet seksuālā ievirzījāmies, tad mēs varētu atkal turpināt. Un padaug, arī man jautājums tāds interesants. Cik? Bet tu atbildi godīgi, jā? Ak, Dievs, tu godīgi it kā ir. Man tas teicēts jau pēdējos trīs raidījums, laikam, ne, divus ir iestrādājis, es redzu pēc acīm, ja tu neatbildēsi godīgi. Cik gados tu zaudēji nevainību? Tā, es slēpjāts. Nē, nu es nebiju tik slikta un nebiju tik laba meita. Nu, kā arī tagad? 15? Nu, normāli. 15 gados. Es ar kaut kur 14, 15. Nu, tā, es neatceros, tieši bija 15 vai 14. Nu, kaut kur tu, nu, klausies, jā. Nē. Bet, pagam, mēs tie nebijām, jā. Nu, ar mums nesanāk tie gadi? Nē, nesanāk laikam. Nu jā, nē. Nu, laikam nē. Laikam tikai nē, jā. Laikam šo neatceros, cik man gadus tā. Es parasti neskaitu savu gadus tā starp citu. Labi. Jā. Nu tagad varbūt maz lieta, kaut kas tāds nopietnāks, lai nedomātu skatītāji, ka tikai pa vienu tēmu runājam, jā? Nu, es patīk, ka tu. Tāpat jau domā to, ko tu domā. Kādas ir trīs galvenās lietas, bez kurām tu nevar iedomāties savu dzīvi? Ak, Dievs, cik tas ir nopietni. Tas ir baigi nopietni, tas ir. Bez mana iPhone'a? Nu, tu es jau sapratu. Tu esi sapratu? Tā ir, nu, bez Facebook'a. Nu, tu es arī jau esi sapratu. Nē, nu, jau pavisam nopietni, protams, bez, nu, bez meitiņas un mani meitiņa. Nu, tas varētu būt tiešām tas tā, nopietni. Jā, tas ir ļoti nopietni, bet, nu, ja tā ne pavisam nopietni. Tā vispārīgi skatoties. Ja ne pavisam nopietni, bet vairāk par lietām, jo meitiņai jau nav lieta nu, savādāk. Nu. Nē, par lietām, nu es pagadām divas nosaucu bez iPhone un bez Facebook. Nu, ja godīgi tā, es pat atzīstu, nu, tā ir mana slimība.
ir, jā. Tā ir mana atkarība iPhones un Facebook, bet nu... Bet tieši iPhones vai vispār telefons? Zini kā, iPhones, man liekas, telefons... Man... Bet iPhones, sapratiet, maksāsat niknu reklāmu mums. Mēs tev reklamējam. Jā, vispār mēs... Mēs to pēc tam reiķinu jums atsūtīsim. Mēs jau Adidas noreklamējam. Adidas, iPhones, tu iedomājies, ka... Mēs esam ļoti labi cilvēki. Mēs tiesāsamies, ja jūs mums nemaksā, mēs tur riktīgi sūdzēs tiesā, tur būs nikna tiesa. Nē, nekas, viņi jau pelnījuši to, jā. Mm-hmm. Nu, jā, man tā atkarība un... Tā ir tā labā atkarība. Labā, jā. Jā. bet vari uzreiz atbildēt? Pilnīgi nedomājot neko. Es tev uzdošu jautājumu, tu uzreiz, kas tev ir galvā, to tu saki, ja? Zaļš. Nē, pagaidi, tu pagaidi vismaz tev jautājumu, vēl nē, es uzdošu zaļš. Zaļš, vai kur ir zaļš? Zaļš, ka tev galvā. Nē, bet es tev uzdošu jautājumu, tu uzreiz, tā, vismaz paklausies par ko. Pirmā doma, kas tev ienāk prātā, vienkārši skatoties uz mani tagad. Acis. Tev ir dzērīgs acis. Paši. Jā, es redzēju, tu atbildēji pareizi, jā. To redzēju, tu pat žesti to parādīji. Nu jā. Ja tu būtu tā, teikus, nu, es man nedomā, ir zvērīgs acis, tad nebūtu, bet tu zvērīgs, nu viss rādīs to, ka ir. Jā, nu, zvērīgs. Tie nedomājot, sorry. Zvērīgs. Tā, vai tu tici Dievam? Nu, šis jautājums man, ja godīgi nepatīk, ne visi patīk atbildēt to jautājumu. Es Dievam kā tādam, no reliģiskā, ja, viedokļa, es tam tādam Dievam es neticu, ja. Es ticu, man ir savs, kā teikt, power, savs spēks, ja, kas visiem, nu, visiem mums varbūt palīdz, visus vēt pa kaut kādu ceļiņu, ja. Bet tāds kā reliģiskais Dievs, tāds nē, jo, nu, es uzskatu, ka, piemēram, aiziet uz baznīcu, jā, un palūk Dievs lūdzu dot, jā, ja tu, piemēram, sēdi mājās, neko nedari, jā, nav. Tā nenotiek, tāda Dieva nav. Ir tāds, piemēram, spēks, kurš mūs radīs, jā, kurš radīs šo zemi, zvērs, mūs, kaut kādu materiālus, kaut kāds, jā, tas ir tas Dievs, tas ir tāds spēks, un, kad es runāju par to, kāds mums palīdz, tas tikai tas spēks, pat nav, tas nav eņģelis, nē. Tas ir tikai vienkārši kaut kāds spēks, kurš no sākuma ir rādījis kaut kādu mazu molekulu, jā, mazu molekulu, jā, kura pārtapa par explosion, sorry, pārtapa par sprādzienu, jā. Nu, jā, tas tā sprādzien, būs. No tā sprādziena rādījies planētas, jā, mūsu nu, zemu, pēc tam, jā, nu, tas ir tāds mans Dievs. Es saprotu, jā, nu, es kā vakar arī lasīju Bībeli, un tur arī bija Mozus vienā tieši daļā, bija tā, ka tieši pats Mozus, jā, jautāja pašam Dievam, jā, kad Mozus uzrunāja Dievs ar degošu krūmu ērkšķi, jā, nu, kas tu esi, kā tevi tieši saukt, jā, viņš vienkārši pateica, es esmu tas, kas es esmu. Jā. Nu, varbūt kaut kur daļai tas arī varbūt, nu, iet kopā, tas ja. Varbūt man bišķi cits uzskats, bet nu kaut kas daļai ir. Nē, bet tomēr tu uzskati, ka nav tā, ka cilvēks no pērtiķa radās un ka tur, nu, pats no sevis nevar nekas rasties, nekas nenok, jā. Nu, tad citi jau tā saka, bija pērtiķis, bet es vienmēr uzdodu pretjautājumu. Nu, kā tad radās pērtiķis? Nu, kam no, on, nu, es, nu, nu, nezinu, es nevaru pateikt. Labi. Vienkārši tā ir mana teorija. Nu, protams. I respect all theories. Nu, es respektēju, ja? Es respektēju visu cilvēku teorijas, visu cilvēku ticības, jā, bet, nu, man tā teorija... Tas pats. Ir ļoti labi, bet tu nevienu nenoliec, tu teiksi, ne musulmaņus, neko, tur nav nekāda tev problēma, jā. Rasisma arī tevī nav. Nē. Es jau redzu, ka nav, protams. Nē, tas ir baigi labi, jā. Bet tagad pievēršamies mazliet tādām nopietnākām tēmām. Tu esi cerība. Tikai vienreiz, bet kā nodzīvot vēl nepatikt? Vai tu vēlies apstāties, kad vēl tik daudz ir nepaveikt? Man nav liekas par savu laimi stāstīt, bet nav ļauts tavu dzīvi nodzīvot. Vienreiz dzīvību es devu, un tu arī
vari dot. Tev ir dzīvē dota tikai vienu reizi, nodzīvo šodien un tā. It kā būtu labākā, un ja nejauši kāds atlīdos, kādot, kad tu dzīvību tam dosi, jā. Tu esi cerībā, mūsu dzīvē kādreiz apstājoties, paliek tie, kas tevi turpinās, tavas asaras un smaids nav tikai tukšas cerības. Mums ir divas kājas, divas rokas, bet tikai viena sirds, lai mīlētu. Mums ir viss, lai savai sirdi, otru sirdi atrastu. Tev dzīvē dota tikai vienu reizi, nodzīvo šodien un tā. It kā būtu labākā, un ja nejauši kāds atlīdos, skaidot, kad tu dzīvību tam dosi, jā. Tu esi cerība. Kāds ir tavs novēlējums tieši man un Kiopa šovam? Un mūsu visai komandai. Nu, pirmkārt tev. Tu esi liels, liels malacīts, ka tu uzsāki šo šovu. Jo daudziem cilvēkiem, Latvijā, varbūt ne Latvijā, es nezinu, kā tev ies, varbūt nāks cilvēki brauks no ārzemēm. Daudz cilvēki grib izpausties, jā, izpausties ne tikai tā kā vajag, bet tā kā klausītāji, skatītāji grib, lai cilvēks izpausās, jā. Un tev ir dos tas talants būt bišķīt, nu kā teikt, divām pusēm. Labai pusē, jā, lai ļaut cilvēkam izpausties, jā. Un tai trakai pusē, jā, tai varbūt neslīgties, nevar to pateikt. Trakai pusē, ko cilvēks var vienkārši justies brīvi un var izpausties savās. Jo visi mēs esam cilvēki, jā, visiem mums ir kaut kādi noslēpumi, kaut kādi to, ko mēs nevaram pateikt, jo citi nesapratīs, jā. Un tu tieši palīdz, nu kā teikt, to es jau teicu, tu palīdz izpausties tā, kā cilvēki, nu, mākslinieki, jā, nevar izpausties daudzos citos šovus. Tieši jā, viņam kaut kas bremzē, viņš uzreiz jūt, viņam ir kaut kādas robežas, ka viņam tas vadītājs kaut ko teikt norobežo. Jā, sēdi tā, runā tā, nesmēties. Jā, un es uzreiz varu, jā, salikt kaut vai kāju šitā, jā. Vai es saliec, tu man tagad kāju šitā, jā, nu, lūdzu, nu. Nu, redziet, Sanda Kiopa šovā var darīt visu, jā, jā. Visu var darīt. Tā mīļi. Jā, mīļi, varam tagad, jā. Un visi komandi arī, jūs vienkārši esat malačies, jums pateikšu, turpiniet, neapstājieties. Būs tādi cilvēki, kuriem tas nepatiks, būs daudz cilvēki, kuriem tas patiks, jo patiešām doma ir laba. Un, nu, jābūt vienkārši dzīvē, vairāk pozitīvi dzīvē ir jābūt, un jūs uz to tiekties, ja? Protams. Labi, tad mēs varētu arī. Nu, visiem skatītājiem redzot arī, iedot tad, nu, tad pozitīvu, protams, kad dzirstīti pirmām kārtām, nu, tad arī, nu, boču tā. Paldies! Tas bija Sandis Kiops, un tā bija visjaukākā un skaistākā meitenē Latvijā.